Negatīvo un pozitīvo skaitļu saskaitīšanas un atņemšanas koncepta izpratne ir nozīmīgs solis pieaugušo matemātikas virzienā. Līdz šim mēs būtībā nodarbojāmies ar aritmētiku, matemātikas pamatiem, rotaļājāmies smilšu kastē, nu laiks kļūt lieliem. Un sāksim mēs ar iedziļināšanos matemātiskajos konceptos. Draudīgi, ne? Lai labāk saprastu matemātisko konceptu ideju par pozitīviem un negatīviem skaitļiem, ilustrēsim to ar labais un sliktais jēdzieniem. Tātad, ja mums ir diena ar dažiem labiem un sliktiem notikumiem, mēs varam tos saskaitīt, lai iegūtu dienas kopējo vērtējumu. Šis koncepts vairāk saistīts ar ikdienas dzīves morālo pusi nekā matemātiku, taču mēs to attēlosim matemātiskā formā, un tas ir ģeniāli. Pieņemsim, ka mēs novērtējam dienas notikums punktos no -10 līdz +10, kur -10 ir ļoti slikts, ļoti negatīvs notikums, bet +10 ir ļoti labs, ļoti pozitīvs notikums. Sākam piedzīvojumu, nozvanīja modinātājs un jāceļas, lai arī vēl gribās gulēt, -1. Turpinājumā aizmirsi iztīrīt zobus no rīta, -2. Skolā uzzināja, ka saņēma izcilu atzīmi kontroldarbā, +7. Starpbrīdī uzcienāja ar konču, +2. Stundu beigās nevar atrast savas atslēgas, -4. Tik tālu skaidrs. Iepriekš mēs veicām saskaitīšanu, un tagad esi īpaši uzmanīgs, jo tagad atņemsim negatīvu skaitli, un šis ir mega supertruper bezsvarīgi. Pie mājas durvīm konstatēja, ka atslēgas neesi pazaudējis, un tagad vēlreiz uzmanību. Mēs atņemam -4. Redzi, kā mainījās summa atņemot negatīvu notikumu, nu tieši par šī notikuma iedomāto vērtību summa palielinājās. Negatīvā skaitļa atņemšana ir līdzvērtīga pozitīvā skaitļa pieskaitīšanai, to var iemācīties mehāniski, bet labāk to saprast, jo to, ko saproti, neaizmirsti. Nostiprināsim zināšanas par negatīvā skaitļa atņemšanu ar šiem piemēriem, jo tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Uzraksti iznākumu un turpini tālāk. Es ceru, ka kļūs skaidrāk. Vingrinies un meklē palīdzību, ja tas ir nepieciešams, jo šīs ir patiešām svarīgas zināšanas, kurās paveras vieglais ceļš uz matemātiku, ja nē, tad negulētas naktis un mocības pirms eksāmeniem, tu taču to negribi.